kvalitatīvas izglītības pamatā ir labs skolotājs, uzskata izglītības programmas iespējamā misija dibinātāji. Viens no misijas jaunajiem pedagogiem Andrejs Gorbunovs strādā arī Kalsnavas pamatskolā Madonas novadā, kur jau otro gadu māca angļu valodu. Lielākais motivators bija tā vēlme izdarīt kaut ko, teiksim, labu, jo pirms tam es visu laiku tā kā strādāju priekš sevis, un it kā viss bija labi, bet tad vienā brīdī saprotu, ka, teiksim, gribās kaut ko vairāk izdarīt. Andrejs ir rīdzinieks, viņam ir 26 gadi un angļu valodas tulka specialitāte. Mācot angļu valodu, Andrejs izmanto arī neierastas metodes, spēles, brīvas sarunas, un skolēni uz viņa vadītajām stundām nāk labprāt. Man ļoti patīk. Daudz reizi ir interesantas spēles, piemēram, kā tagad, un arī daudz ko jaunos apguvis. Man vislabāk patīk, man, teiksim, tieši darbs stundās, darbs ar bērniem, tieši tie brīži, kad mēs darām kaut ko interesantu kopā, un kad es redzu, ka viņiem, teiksim, tas, ko es esmu iepriekš sagatavojis, ka viņiem tas patīk, un ka viņi caur to, teiksim, saprot un iemācās, un kad vēl beigās kāds no bērniem pasaka, beidzot es sapratu, nu, tad tas pavisam laba diena ir izdevusies. Andrejs uzskata, ka ikdienas darbā daudz palīdz arī salīdzinoši nelielā gadu starpība. Tā ļauj labāk izprast un motivēt skolēnus. Mēs saprotam, par ko mēs runājam, gan es viņus saprotu, par ko viņi runā, kaut arī tas būtu kaut kādas filmas, datorspēles vai vienalga kas, gan viņi saprot manus, teiksim, jokus, ko es pasaku, jo tas arī ir saistīts ar viņu ikdienu vairāk vai mazāk. Un viņiem arī drusciņ vieglāk man uzticēties, jo viņi dažreiz, nu, nāk un jautā, piemēram, tur skolotājs es izdarīšu tur kaut ko ne tā kā vajag, piemēram, kaut kādas blēņas sadarīs un, teiksim, kā darīt un ko darīt, tad mēs tā kā kopā atrisinām šo te jautājumu. Kad jaunākiem skolotājiem ir labāk saprotas, viņi tā kā vairāk interesējas par mums, bet, piemēram, tie, kas ir tā kā vecāki skolotāji, viņi vairāk māca par vecām metodēm, tā kā, nu, nesaprot mums, tā kā vairāk viņi pa savējai un tā. Viņam ir laba humora izjūta. Vienā dienā angļu valoda ir pēdējā stunda, esam saguruši, tad var izsmieties vismaz. Par Andreja klātbūtni skolā gandarīti arī viņa kolēģi. Nav noslēpums, ka jauni puiši ļoti reti izvēlas strādāt skolā. Viņš mūsu kolektīvā ienesa nedaudz citādību. Pirmkārt, priecājos par to, ka iespējamās misijas pārstāvis mūsu skolā ir tieši vīrietis, kas skolās vispār ir salīdzinoši retums. Jā. Diemžēl, zēniem ļoti nepieciešams ir skolotājs vīrietis, jo mēs skolotājs sievietes strādājam tā, kā mēs, protams, sievišķīgi, bet ir vajadzīgs arī šis vīrišķais elements. Tomēr vai savu dzīvi arī turpmāk saistīs ar skolu, Andrejs vēl domā. Un ne jau darbs ar bērniem ir tas, kas vieš šaubas. Neskaidrība par jau tā niecīgu atalgojumu nav motivācija, kas aicina izvēlēties skolotāja darbu. Tie šī brīža ekonomiskās situācijas un ņemot vērā to, ka skolotāja ir laikam viena no nedaudzajiem Latvijā, kas sāk savu darbu septembrī, nezinot, cik viņi saņems par savu algu, par savu darbu, tas ir cik liela atalgojuma. Tas būtu tas, laikam, galvenais faktors, kas man liktu darīt kaut ko citu, jo tomēr ir jāpēd pašam, tur jāpaspēj aprecēties, uzbūvēt māju vai ne, un viss pārējais koks iestādīt. Tāpēc pagaidām es sliecos vairāk tā kā uz nē, bet nu vēl ir ļoti daudz laika un viss kaut kas var mainīties. Taču vēl šo mācību gadu jaunais pedagogs pavadīs Jaunkalsnavā. Paldies viņam un visiem mūsu skolotājiem. Es ļoti augstu vērtēju visus savus skolotājus, jo katram no viņiem ir kāda rozīnīte, radoša dzirkstelīte, viņi ir radoši un patiesi mīl savu darbu. Un viņiem visiem es saku milzīgu paldies. I pull teacher. I pull teacher. What does it mean, pull? I milk.